Вася, по плечам коса распласталась. Devītais maijs ir diezgan jauka diena, un 9. maijs ir šodien, un tāpēc mēs stāvam šeit ar baloniem un izkārtējamies. Kad mēs aizbrauksim uz turieni, man ir pašai ļoti svarīgi just šo enerģētiku, kad Latvija mūs atbalsta un Latvija mūs gaida. May they keep me, sing me.